Sveiki! Mani sauc Arturs. Šobrīd strādāju atletikā centrs par individuālo grupu nodarbību trenerim. Es sastādu individuālās treniņu programmas, vadu privātās nodarbības un grupu nodarbību Functional Heat. Pēc būtības treneris ir sporta speciālists, kurš nodrošina veiksmīgu treniņu. Tas nozīmē to, ka treneris piemeklēs, kādi vingrinājumi jāpild ir, kāda ir fiziskā sagatavotība, cik piegājieni katram vingrinājumam jāpilda, kāds atkārtojums skaits, kā pareizi vajadzētu iesildīties pirms treniņa, kā lietot sporta inventāru un kam būtu jāpievērš uzmanību treniņa beigās. Kāpēc tieši es? Jo šogad es esmu absolvējis Latvijas sporta pedagoģijas akadēmiju un ieguvis bakalaura grādu studiju programmā sporta zinātne. Jau kopš mazotnes man ir paticis aktīvs dzīvesveids. Līdz vidusskolas beigšanai es nodarbojos ar sporta idejām. Pēc vidusskolas es sāku apmeklēt trenžera zāli un man šī lieta iepatikās. Es sapratu, ka es gribu saistīt to ar savu dzīvi un strādāt šajā jomā. Tiekamies atlētikā un trenēsimies kopā.